o menininho esse. Será que ele ia tocar com o menino? Ele tirou com o menino. Mas o Rumbo.
Nākamā pietura – Maskavas iela 450. Maskavas iela 450. Nākamā pietura – apstāties. Nākamā pietura – Bišķu iela. Thank you.
Nākamā pietura – Višķu iela, trolejbusa gala punkts. Trolejbusa gala punkts. Nākamā pietura – Šķirotavas stacija. Nākamā pietura – Ikšķivas iela. Nākamā pietura – Lokomotīves iela. Nākamā pietura – Daugmales stācija. Yeah.
Daugmales stacija. Nākamā pietura – mūzikas skola. Jāņa vārta.